Čau! Šodien tu skaties jau trešo video sēriju par finansēm jaunatnes organizācijās. Šodien pastāstīšu tev par to, kā to visu dokumentu čupiņu, par kurām runājām iepriekšējā reizē, sakārtot un salikt tā, lai tev būtu ērti lietošanai. Jau iepriekš esmu tev stāstījusi, ka vērtīgi ir izveidot datorā mapi, kur glabāt dažādu dokumentu paraugus. Šoreiz es tev ieteikšu šo mapi nedaudz paplašināt un glabāt ne tikai dokumentu paraugus, bet arī pašus dokumentus. Šeit tu vari redzēt savas dokumentu mapes skeletu. To tu vari izveidot Dropboxā, Google Drive'ā vai savā serverī, ja tādu izmanto. Es ieteiktu tev to papildināt vai izņemt ārā lieko vai pārtaisīt tā, kā tev ir lietošanai ērti. Taču viens ir skaidrs, ja tev ir šādas mapes skelets, tev būs vieglāk orientēties dokumentos. Tu redzi gan lielās mapes, gan apakšmapes. Apakšmapēs tu vari salikt dokumentu rīkojumu un veidlapu paraugus, uz kā pamata sagatavot attiecīgos dokumentus. Redzi, kā te esmu izdarījusi ar autoratlīdzības līgumiem. Pirmais ir autoratlīdzības līguma paraugs, un zem tā ir sakārtot autoratlīdzības līgumi, kuriem esmu pievienojusi gan numuru, gan arī līguma noslēgšanas datumu. Tādā veidā tu vari izsekot līdzi gan numerācijai, gan visiem saviem līgumiem. Iespējams, tu neizmantos elektronisko parakstu un līgumus parakstīsi ar roku. Arī šādā gadījumā es tev iesaku ievietot dokumentus Word formātā un līgumu pēdējā versijā. Tieši tas pats ir arī ar grāmatvedības dokumentiem. Taisi mapes un grupē dokumentus. Arī rēķinu mapē tev būs apakšmapes, kuras ir zemāk sadalītas pa mēnešiem. Tāpat arī katrai avans norēķinu personai tu vari izveidot savu mapīti, kurā ievietot čeku kopijas un avans norēķinu pārskatus. Gadījumā, ja tu izmanto telefonu aplikāciju avans norēķinu pārskatu sastādīšanai, šeit ievieto failus no aplikācijas. Grāmatvedības uzskaites mapē iekļauj naudas plūsmas žurnālu un ieņēmumu un izdevumu uzskaites žurnālu, debitoru un kreditoru reģistrus un citus dokumentus, kas būtu nepieciešami. Tas ir tādā gadījumā, ja grāmatvedības uzskaita veic vienkāršā ieraksta sistēmā un par savu darbarīku izmanto Exceli. Ja tu izmanto kādu no grāmatvedības programmām, kas piedāvā veikt vienkāršā ieraksta uzskaites sistēmu, tad šajā mapē saglabā pārskats no tās. Tātad šis ir tāds viens variants, kā tu vari organizēt savus dokumentus. Papildus tam, tu vari arī tādas pašas mapes sakārtot savā plauktā. Jo ne visi mēs strādāsim 100% ar elektroniskajiem dokumentiem, un arī tie līgumi, kas parakstīti ar roku, būs kaut kur jāglabā. Ņem talkā mapi vai mapes un izveido šādu sistēmu arī plauktā. Protams, ka nevajag plauktu pārbāst ar neskaitāmi daudz mapēm, jo tas aizņem vietu un iespējams dažiem var radīt arī lieku stresu. Ja tev ir sadalīta līguma pa vairākiem veidiem, kā tas bija manā piemērā, tad nav nepieciešams vairākas mapes. Tu vari izmantot dokumentu atdalītājus. Arī šajās mapēs līgumus kārto pēc numerācijas, lai vari viegli atrast. Tādā veidā ietaupīsi gan savus līdzekļus, gan arī vietu plauktā. Ja tev ir projekta dokumenti, neaizmirsti savā sistēmā iekļaut arī atsevišķu mapi projekta dokumentiem. Manā gadījumā tā ir piektā mape. Arī šo mapi es esmu sadalījusi apakšmapēs, šoreiz par katru projektu atsevišķi, bet tu vari dalīt arī savādāk, piemēram, pa finansētājiem vai pa gadiem. Savukārt, katru projekta atskaiti esmu sadalījusi vēl apakšmapēs, kurās iekļaujas saturiskā un finanšu atskaite. Par saturisko atskaiti tu droši vien man varētu vairāk pastāstīt, bet mans lauciņš būs finanšu mape. Tajā es tev iesaku glabāt finanšu atskaites sagatavas formas un arī gala finanšu atskaites, kā arī tās, kuras tu esi iesniedzis finansētājiem. Šis būs vērtīgi arī gadījumā, ja būs nomainījušies darbinieki. Tie varēs atrast finanšu dokumentus, kas saistīti ar iepriekšējiem projektiem. Nu ko, tagad laiks ķerties klāt mapju iekārtošanai. Lai tev veicas! Paldies, ka skatījies! Nākamajā sērijā izrunāsim to, kā pašu spēkiem sagatavot gada pārskatu. Ja rodas jautājumi vai vēlies ko precizēt, raksti komentāros. Tiekamies jau drīz!